Jā, Gati. Tā stunda nāk un ir jau klāt. Mēs klausīsimies vārdu, atvērtām sirdīm, priecīgi, laimīgi. Un šobrīd mums ir iespēja pastiept savus rokas uz priekšu, svētīt Gati, lūgt par viņu, lai viņš izdara tas, kas viņa sirdī ir likts. Un paldies Tev, Tēvs. Paldies tiešām, ka Tu esi aicinājis, Tu esi izredzējis, kungs. Un ir atsaukušies, un arī Gats ir atsaucies, kungs, paldies Tev, ka arī šai dienā Tu viņu lieto, kungs, un Tu jau viņu lieto, kungs, un vēl vairāk lietos, paldies Tev, ka arī mēs būsim tie saņēmēji, kungs, ka mēs būsim tie, kas esam atvēruši, lai ienākt, kungs, lai dabūt, lai tie mūsu trauki pildītos, kungs, un jā, arī kaut kas nepareizties traukos mūsējos, kungs, paldies, ka arī šai dienā varēsim to izņemt ārā, varēsim to iztukšot, iztīrīt, kungs, un tiešām, lai tāda tīrība no Tevis ir tavs spožums, tavu gaisam, ko apspīdi, kungs, paldies, ka tur viss top gaišs, lai arī šai dienā tiešām tā ir. Paldies, ka Gatim sanāks, ka viņam izdodās, un ka tiešām viņš tādā paklausībā visu varēs izdarīt, kungs, un jā, slavēs, lai ir tavs vārds, Jēzus vārdā, amēn. Labdien! Šodien mums ir plānā runāt par mieru. Es ticu, ka tas ir tas, ko Dievs uzrunāja, un visdrīzāk ar tādu nolūku, ka viņš mums ir vajadzīgs, un viņš mums arī būs vajadzīgs. Un tas ir kaut kas tāds šiet patiesībā ļoti ārkārtējs, ko mums ir vērts novērtēt, ko mums ļoti ir vērts novērtēt. Un tad, kad mēs lasām vēstules, tur kādās šiet vēstulēs 14 ir rakstīts žēlstība jums un miers. Cik liels uzsvars tiek likts uz to, ka žēlstība un miers, ka šis miers, kas mums ir vajadzīgs katru dienu un patiesībā ikvienā situācijā. Un es aicinu, ka mēs šobrīd varētu drusiņu pārdomāt. Mums varētu būt kādas minūtes, divas laika, un mēs varētu padomāt, kas ir miers, ko mēs saprotam, kas ir mūsu prātā, mūsu sirdī uzreiz, kad mums saka par mieru. Mēs varētu drusciņu vienkārši Dievu priekšā tā paklusēt, pārdomāt, kas ir ar mieru, kas viņš tāds, no kurienes, kāpēc viņi. Ja, droši. Vienkārši pavadam pāris minūtes laiku, pārdomājam. Lai Dievs pats mums jau uzrunāja, jau pasaka kādas lietas. Nu ko, cik no mums tā godīgi varam pateikt, ka tajās divās minūtēs mēs jāizpildējām jau kaut kur citur drusciņu? Ar kādu domu jau? Nu, tā godīgi, es zinu, ka jā. Pietiek ar tikai mirkli, lai tā mūsu vēlme vai spēja palikt mierā, viņi jau ir kaut kur citur. Nu, ja godīgi, es domāju, mēs pacelt vēlreiz rokas, iespējams, tas būtu pavairojies jau šis rādītājs, bet tā, cik liela vērtība ir tas, ka mēs spējam palikt mierā. Un, ziniet, miers nav tikai kaut kāda kara neesamība. Miers nav pamiers. Miers ir kaut kas daudz vairāk. Mēs paši lietojam savā ikdienā tādu vārdu šalom. Un tas ir ļoti zīmīgs vārds, lai kāda būtu vēsture šim vārdam, tad tā nozīme patiesībā ir tāda Dieva pilnīga kārtība. Tad, kad mēs kādam cilvēkam novēlam, lai viņam ir miers, vai ja mēs sakam šalom par viņu, vai mēs zinām, rakstīts ir, lai sūta miera sveiciens Jeruzālmei, tad tas ir kaut kas daudz vairāk. Tas nozīmē, ka mēs viņa cilvēku, šī cilvēka dzīvē, mēs novēlam viņam tādu kārtību, kāda ir no Dieva. Ja kādā no mūsu dzīves jomām, ja mēs kaut kur neredzam vai zinām, ka nav dievišķa kārtība, tur nav iespējams miers. Ja mēs nav iespējams miers, kādu Dievs ir paredzējis, ja nav viņa kārtības. Tāpēc arī šis sveiciens, šis vārds šalom ļoti daudz ko apzīmē. Tas nav tikai tās miera stāvoklis, kurā mēs varam pasēdēt, un tāpat laikā mūsu domas jau ir prom, mūsu ikdiena kaut ko citu liecina. Miers ir kaut kas daudz vairāk dievišķa kārtība. Un tāpēc arī, pat ja nav redzams kara stāvoklis starp cilvēkiem, tad ir skaidrs, ja tur nav izlīdzināšanās bijusi, tad tur joprojām nav miera. Joprojām tas ir tas stāvoklis, kurā nav dievišķas kārtības. Un šeit ir tāds izaicinājums mums katram saprast priekš sevis, vai arī mums gadījumā nav ērti palikt tādā pamierā, ja patiesībā tur nav miera nekāda, tur nav dievišķas kārtības attiecībā uz cilvēkiem. Ja mēs zinām, ka mums ar kādu ir vieglāk redzēt viņu ejam nekā nākam, tad noteikti, kad ir jābūt dievišķajā kārtībai šajā situācijā. Un to var izdarīt tikai tad, kad mēs esam izlīdzinājušies. Tad, kad mēs esam sakārtojuši šīs attiecības. Un tad notiek tikai pārdabīgs miers. Tātad tas nav tāds stāvoklis tikai uz brīdi,
bet tas ir pilnīgs atrisinājums ikvienai lietai, tā ir dievišķa kārtība. Tad, kad Jēzus Jāņa evaņģēlija 14. Nodaļā 27. Pantā, viņš saka, mieru, es jums atstāju savu mieru, es jums dodu. Nekā pasaule dod, es jums dodu. Tātad tas ir viens vārds. Un savukārt Jāņa evaņģēlija, ne, Lūkas evaņģēlija 12. Nodaļā 51. Pantā ir teikts, kad vai jums šķiet, Jēzus saka, vai jums šķiet, ka es esmu nācis mieru nestvir zemes? Nebūt, ne, es jums saku, bet šķelšanos. Interesanti. Evaņģēlija. Otrā daļa jau, Jēzus vārdi, kā vienā tā otrā gadījumā, savu mieru jums atstāja, savu mieru jums dod. Un otrā viņš saka, nē, es neatnesu mieru. Ziniet, ja mums būs miers ar Dievu, tad nav iespējams patiesībā, ka mums būs miers ar pasauli. Tās lietas, kas ir pasaulē, nav iespējams, ka mums būs miers ar viņām, ja mums būs miers ar Dievu. Jo nekas, kas ir šai pasaulē, mieskārība, atskārība, dzīves lepņība, tas nav no tēva, tas ir no pasaules. Nav iespējams, ka mēs dzīvojam bez šīs atšķirības. Un ko Jēzus arī ar šo saka? Ja mēs dzīvosim ar viņu, staigāsim ar viņu, tad neizbēgami būs šī atšķirība starp pasauli un mums. Jo mēs staigājam patiesi, ja mēs dzīvojam vienā no divām valstībām. Vai no Dieva valstībā vai Sātana valstībā. Ja mēs zinām, ka Jēzus pārmet, ka viņš izdzien ļaunos garus ar Belzebulu palīdzību, ļauno garu virsnieku palīdzību, tad viņš saka, kā tas var būt, ka Sātans ar sevi sanīdies, sacēlies pret sevi, tad viņa valstība nevar pastāvēt. Tad ir Sātana valstība. Un tāpat laikā mēs zinām, ka ir arī Dieva valstība. Jēzus saka, Dieva valstība ir mūsu vidū jau. Tāpēc ir skaidrs, ka ik viens cilvēks, ik viens no mums dzīvojam vai nu vienā vai otrā valstībā. Tāpēc miers ar Dievu ir tā pirmā lieta, kura mums ir ārkārtīgi svarīga. Tātad miers ar Dievu. Kā iegūt mieru ar Dievu? Un tā ir mūsu tāda atgriešanās pie viņus pirms. Šis ir tas evaņģēlijs, šī ir tā labā vēsts, ka ikvienam cilvēkam, lai iemantotu mieru ar Dievu, viņam ir jāatgriežas no grēkiem. Un tas ir tāds nu, cilvēka katra aicinājums, jo Dievs ir paredzējis, ka visi atgriežas un neviens neaiziet pazušanā. Un tur sākās, tur tikai ir iespējams miers, kad mēs atgriežamies pie Dieva. Pasaulē nav iespējams to mieru iegūt. Mēs zinām, ka ir dažādi veidi un līdzekļi, ar ko mēs mēģinām, ko cilvēki mēģina, iemantot mieru, lai palikt tādā stāvoklī kā miers, bet nav iespējams nekā savādāk, kā tikai atgriežoties no saviem grēkiem pie Dieva, uzticot viņam savu dzīvi. Tas ir tas vienīgais ceļš un veids, kā mēs nonākam tādā mierā ar radītāju. Tāpēc būsim mierā ar radītāju. Jesaja 48. Nodaļā 18. Pāns. Jesaja 48:18 ir rakstīts, kaut tu būtu klausījis maniem baušļiem, tad tavs miers būtu kā upe un tava taisnība kā jūras viļņi. Ja mēs klausamies tā kunga balsī, ja mēs klausamies to, ko Dievs saka, tad mūsu miers var būt ne tikai tāds mieriņš, vai kaut kas nedaudz, vai kaut kas drusiņ, viņš būs kā upe. Iztēlamies upi, tas nav avots, tas nav strauts, Tā ir upe, kurā mums ir iespēja dzīvot, ja mēs klausamies, ko Dievs saka. Un šeit atkal un atkal, viss caur vārdam, viss caur Dievs norāda, cik liela nozīme ir tam, ko viņš ir teicis, ko viņš ir pierakstījis, ko viņš ir atstājis. Jēzus arī, kad viņš staigāja šeit virs zemes, viņš neizdomē neko jaunu, viņš joprojām citēja rakstus, viņš nepārtrauk citēja rakstus. Un mums ir tik labi, kā arī mēs varam atkal un atkal atrast laiku, lai būtu vārdā, lai varētu palikt tajā, ko Dievs saka. Un tikai tur ir iespējams miers. Iztēlojamies tikai, ja mūsu darbā paņemt nost mieru mums. Kas tur parādītos, kas tur notikt? Mūsu darba vietā, ja tajā darbā, tā ikdienā, ko mēs daram, nu paņem nost mieru. Kas tur notiek? Galva kūp, traki. Tur ir visa kā izņemot to, ko vajag. Iztēlojamies, ja mums, ejot uz darbu, vai esot darbā, vai darot to, ko mēs ikdien darām, nav vairs miera. Tā nav normāla dzīve vairs. Un tāpat ģimenē. Nu, iztēlojoties, ja mūsu ģimenēs paņem ārā mieru. Attiecībās ar sievu, ar bērniem, vai arī esam vien paši, arī tai mūsu ikdienā, nu, ārpus darba. Paņemam nost mieru, iztēlojamies. Kas notiek, ja nav tur, ja nav iespēja tā palikt mierā? Nesadzirdēju, iespējams, kā dzirdēju, bet katrā ziņā tas ir traki. Un Dievs saka, ka mums ir iespēja palikt mierā, un vispirms ar viņu. Ījaba vēstulē 22:21
ir teikts, jūs varat pierakstīt rakstviet, bet es nolasīšu. Ieb 22.21 ir teikts, iedraudzējies taču ar Dievu un saglabā mieru ar viņu. No tā tev nāks labums. Mēs nedraudzējamies ar Dievu, mums nav jābrīnās, ja mums nav miera. Iedraudzējies taču ar Dievu, Dievs saka. Iedraudzējies ar viņu. Tas ir visas gudrības sākums. Tas ir visas sākums, ka mums ir attiecības ar viņu. Un es gribu iedrošināt, pārbaudiet arī sevi, pārbaudam katru sevi, cik man ir šis laiks, lai izveidot, lai koptu draudzību, lai veidot draudzību. Nu, cik viņš man ir? Vai mēs veidojam attiecības un draudzības, pavadot 2 minūtes dienā, piemēram, vai 5 minūtes dienā? Nekas tur nevar sanākt, vai ne? Nu, godīgi, kā mēs varam iepazīt otru, ja mēs ar viņu nepavadam laiku? Tāpēc tas nav pārmetums, tas ir iedrošinājums. Pavadam laiku ar to kungu. Meklējam laiku, lai būtu viņa klātbūtnē. Dievs ir, es ticu, es zinu, viņš rakstīs, viņš saka tā, ka viņš ir greizsirdīgs Dievs. Tāpēc tad, kad viņš saka, kad jūs lūdzat, aizslēdziet durvis, ej tajā kambarī, aiztaisiet durvis, es ticu, ka Dievs meklē to laiku tikai ar tevi. Tad, kad viņš saka, kad tu gavē, tad gavē tikai kā ar mani. Kad tu dod mīlestības tos tās dāvanas, tad lai tas ir tikai, kā es redzu. Viņš saka, tikai ar viņu. Dievs saka, tu vari, un viņš aicina tevi tik personīgām attiecībām ar viņu divatā tikai. Tāpēc iedraudzējamies ar Dievu, meklējam viņu, lai tā ir mūsu ikdiena, kad mēs meklējam viņu un iedraudzējamies ar viņu, ka viņš ir mūsu draugs. Un šī bija tā pirmā lieta, un es ticu tā svarīgākā. Vispirms mums ir jābūt mierā ar savu radītāju. Ar Dievu mums ir jābūt mierā. Un tas notiek, ka mēs atkal un atkal meklējam viņu, mēs iedraudzējamies ar viņu, mēs atgriežamies no saviem grēkiem pirmkārt jau, un tad ikdienas staigājam ar viņu. Un otra lieta savukārt ir miers starp ticīgajiem. Kā jau es minēju, lielākā daļa no vēstulēm patiesībā sākas vai beidzas, vai viņās ir šī uzruna, žēlstība jums un miers. Žēlstība un miers. Tur nav žēlstība un prieks, žēlstība un saticība, vēl žēlstība un vēl viss kaut kas cits. Dievs saka, žēlstība un miers, cik liela nozīme ir tam, ka mums ir miers dzīvojot katru dienu. Un Marka evaņģēlijā 9:50, ja pierakstat rakstvietas, es jums nosaukšu 3 rakstvietas, jo es viņus gribu nolasīt vienu pēc otras arī, Marka 9:50, 2. Korintiešiem 13:11 un 1. Tesaloniķiešiem 5:12-13. Marka 9:50, 2. Korintiešiem 13:11, 1. Tesaloniķiešiem 5:12-13. Un tur stāv rakstīts tā, Marka evaņģēlijā. Sāls ir laba lieta, bet ja sāls tapus nesālīgi, ar ko tad jūs to darīsiet derīgu? Turiet sāls sevī un turiet mieru savā starpā. Turiet sāls sevī un turiet mieru savā starpā. Sāls tiek salīdzināt nereti ar gudrību. Gudrība ir tā, kuru mums ir vajadzīga, lai mēs turētu mieru. Būsim gudri un turam mieru. Ja mēs neturam mieru, mēs patiesībā neesam gudri. Piekrīti, tā varētu būt. Nu, tā no vārdiem izriet viens pēc otra. Patiesībā būs kāds atjautības uzdevums. Es zinu, ka kādiem mums patīk atjautības uzdevumi. Būs kāda rakstvieta, kur es aicināšu, es nolasīšu tās pāris tur pantus. Jūs varēsiet padomāt, kas tas tāds ir? Par ko Dievs to saka savā vārdā? Un savukārt, šeit ir teiks, esam gudri. Ja sāls ir tā gudrība, tad būsim tie, kas esam gudri un turam mieru nu, cits ar citu. Turi mieru vien, nu, savā starpā. Un otrā korintiešiem, beidzot, brāļi, esiet līksmi, topiet pilnīgi, iepriecinājieties savā starpā, esiet vienprātīgi, turiet mieru, tad mīlestības un mieru Dievs būs ar jums. Turiet mieru un tad Dievs apsola būt ar mums. Ja mēs neturam mieru, pastāv varbūtība, ka viņš nav ar mums. Pastāv varbūtība, ja mēs esam nepārtrauktā konfliktā, kara stāvoklī, tad tā viņa klātbūtne mums nav tāda pieejama. Līdz ar to viņš saka, turiet mieru savā starpā, tad viņš būs ar mums. Un 1. Tesaloniķiešiem 5:12-13, mēs lūdzam jūs brāļi, visdrīzāk arī māsas, atzīstiet tos, kas jūsu labā strādā, kas ir jūsu priekšnieku tā kunga draudzē un kas jūs pamāca. Turiet viņus mīļus un augstā cieņā viņa darba dēļ, savā starpā turiet mieru. Un šeit ir runa par to, ka mums ir jātur mieru savā starpā tad, kad mūs pamāca. Es pat nerunāju par kādiem tur, kas vada vai kaut ko dara, bet ja mūs pamāca, piekrītat, ka nereti var būt, ka pamācību nav tik viegli pieņemt. Nu, tad, ka mūs pamāca, ej, paliec tādā mierā. Man taču ir taisnība, kā lai es nerunāju. Kā tad, lai es nepastāstu viņam, ka viņš kļūdās? Tad, kad mūs pamāca, mums ir jāpaliek mierā. Viņš saka, turiet mieru savā starpā. Tad, kad mūs māca,
kad mūs pamāca, un mums ir jābūt pamācāmiem, ikvienam no mums ir jābūt pamācāmiem, tad turēsim mieru arī tajā brīdī, kad kāds runā uz mūsu dzīvēm. Kad kāds runā uz mūsu dzīvi, paliec mierā. Trešā lieta, un man arī tikai trīs lietas ir, bet viņa varbūt būs drusciņi tāda plašāka. Un tā ir miers attiecībā uz to, kas notiek pasaulē. Miers attiecībā pret tām lietām, ko pasaule runā uz mums. Tad, kad lietas notiek apkārt, arī tas mūs notiek skar. Mēs dzīvojam pasaulē, bet mēs necīnāmies pasaulīgi. Ja? Mūsu ieroči nav no šīs pasaules, bet spēcīgi cietokšņi noārdīšanai un tā tālāk. Mēs zinām, ka mēs dzīvojot, te mēs dzirdam viskaut, nepārtraukti informāciju nāk mums. Mēs viskaut, ko redzam, piedzīvojam emu cauri, un tad ir tik labi, ka mēs spējam palikt tai mierā, nebūt ietekmētiem no pasaules. Ja kādas lietas nāk no pasaules, tad viņas nenāk no Dieva. Diezgan loģiski. Gandrīz arī prezidents cienīgs teiciens. Ja nav tās no Dieva, tad tās ir no pasaules. Un mums nav jābūt tiem, kas pavalkas līdz pasaulē, kas klausās pasaules pravietojumos, kas pasaules gudrību pieņem kā savēju un ar to mēģina dzīvot. Mums tās lietas, kuras nāk no pasaules, ir jāspēj tām stāties pretī, tās atpazīt un neņemt tās pretī. Dievs arī atgādina, ka tā ir tā lieta, kura iespējams nāks un kur mums būs jāpastāv. Jesajas 54. Nodaļā, 13. līdz 15. pants, Jesajas 54. Jesajas 54, 13 līdz 15, ir teikts, visi tavi dēli būs tā kunga mācīti, un liels būs tavu dēlu miers. Tu spēcīgi balstīsies savā taisnīgumā. Atraisies no bailēm, jo tev vairs neno kā nav jābīstas. Esi tālu projām no šausmām un briesmām, jo tās tev neuzbruks. Zini, ja pret tevi kāds vērš uzbrukumu, tātad, ja tomēr vērš uzbrukumu, tas nenāk no manis. Kas sacējas pret tevi, tas kritīs tevis dēļ. Mums ir jābūt tiem, kuri esam tiem mācītie, un tad miers būs ar mums. Mums būs miers. Mums būs miers, ja mēs būsim. Visi tev dēli būs tā kunga mācīti. Tāpēc, ka mēs būsim no Dieva mācīti, mums var būt miers. Un šeit mēs arī spēsim tad izšķirt, kas ir no pasaules un kas ir no tēva. Ja mums nav spēja atšķirt, un tā mums nāk no viņa, viņš ir devis mums savu garu, kas mums atklāja rakstus, kas mums dod saprašanu, viņš mums ir devis vārdu, ko mēs varam lasīt, pārdomāt un pielietot. Mums ir jābūt tiem, ka mēs esam tie, kas māca, esam viņa mācīti, un līdz ar to mums būs pārpārim miers. Un kas var iedot mieru? Mieru var iedot tas, kam miers tā kā pieder. Tas, kuram ir miers, tas ar viņu var rīkoties. Un mēs zinām, ka ir viens, kam pieder miers. Tātad šeit arī nāk atjautības uzdevums. Esam gatavi vienai rakstvietai vai divām. Un jautājums ir par to, kas ir Melhisedeks. Jā, kas ir vēl Melhisedeks, ko mēs zinām? Salems ķēniņš, miera ķēniņš, tas ir tas, jā. Vēl kāds zina kaut ko par Melhisedeku? Ir pierakstīts. Augstais priesteris. Vēl kas? Nav ne sākuma, ne iesākuma, ne nobeiguma. Nav ne tēva, ne mācis. Jā, vēl kas bija? Un patiesībā mēs šeit tās pāris lietas nosaucot. Tas ir gandrīz viss, kas ir rakstīts Bībelē par viņu. Un pirmā Mozes 14. Nodaļā, 18. pants ir, un Melhisedeks, Salemas ķēniņš, iznesa vīnu un maizi. Viņš bija visu augstākā dieva priesteris. Šeit mēs redzam tādu atspulgu vai tādu norādi uz Kristu. Mēs redzam, ka viņš arī kā priesteris, kā dieva augstais priesteris, atnesa vīnu un maizi. Un mēs zinām, ka to paši izdarīja Jēzus, viņš pēc tam arī savu miesu mums pasniedz kā vīnu, kā maizi, un šī ir tāda norāda uz viņu. Un tālāk savukārt ir vēl tikai viens psalms, nepateikšu kurā šobrīd, bet kur ir norāda par priesterisko kārtību, kur arī ir pieminēts Melhisedeks. Un savukārt vēl, kas ir viena nākamā un tāda pa lielam rakstvieta, kas atklāja par Melhisedeku, ir ebrejiem vēstulē 7. Nodaļa, ebrejiem 7, 2, 3 un 15. Jā, tur mēs varam ātri iemest skatu. Jā, acis nevajag mest, tās noderēs. Ebrejiem 7, 2, 3 un 15. Un tur rakstīts ir, viņam, Melhisedekam,
Ābrahāms arī piešķīra desmito tiesu no visa. Viņš vispirms ir taisnības ķēniņš, tā viņa vārds tulkojams, bet tad arī Salemas ķēniņš, tas ir miera ķēniņš, bez tēva, bez mātes, bez silts raksta, viņam nav ne dienas sākuma, ne mūža gala, bet Dieva dēlam līdzināms viņš paliek priesteris mūžīgi. Un lieta kļūst vēl skaidrāk, ja pēc Melhisedeka līdzības ceļas cits priesteris. Ir skaidrs, ka viņš ir Dieva augstais priesteris, visaugstākā Dieva priesteris. Viņš nav augstais priesteris, viņš ir Dieva, visaugstākā Dieva priesteris. Jo nav iespējams, ka būtu divi augstākie priesteri. Mēs zinām, ka Jēzus ir augstākais priesteris. Šeit ir runa, ka viņš ir visaugstākā Dieva priesteris. Tā tad ir skaidrs, un arī šeit ir teicis, ka viņš ir līdzīgs, tūlītās atrodu, bet Dieva dēlam līdzināms. Ja viņš ir līdzināms, tad viņš nav tas pats. No šī konteksta ir skaidrs, ka viņš nav Jēzus. Viņš nebija Jēzus, viņš nav iemiesojies Jēzus agrāk. Viņš nav arī tēvs, jo šajā rakstvietā mēs lasījām, ka viņš svētīja Abrahāmu. Viņš lūdza par viņu, Dievu. Tātad viņš nav arī tēvs, viņš nav dēls, viņš nav tēvs. Viņš nav arī cilvēks. Viņam nav ne vecāku, viņam nav ne tēva, ne mācis. Un viņš nav radīts, jo viņam nav iesākuma un nav nobeiguma. Kas ir Melhisedeks? Jāņa evaņģēlijas 14. nodaļa, 26. 27. pants. Jāņa 14. 26. 27. Un es gribu nolasīt viņus kopā tos pantus. Un tur rakstīts tā, bet aizstāvis, svētais gars, ko tēvs sūtīs manā vārdā, tas jums visu mācīs un atgādinās jums visu, ko es jums esmu sacījis. Mieru es jums atstāju, savu mieru es jums dodu. Ne kā pasaudod, es jums dodu. Jūsu sirdis, lai neiztrūkstas un neizbīstas. Mēs zinām, ka Dieva valstība vēstulē romiešiem 14. nodaļā var iemantot tikai ar svēto garu. Mēs zinām, ka tur ir rakstīts, ka Dieva valstība nav iemantojama ar cilvēku tradīcijām, ar paražām, ar ēdieniem, ar dzērieniem, bet tikai ar svēto garu, kurā ir viņa taisnība, viņa miers un viņa prieks. Tieši mēs šorīt arī kādreiz lūdzām par šīm visām lietām. Un tikai ar svēto garu mēs iemantojam to mieru. Mēs varam nonākt taisa attiecībās ar Dievu. Vai ir iespējams nonākt mierā ar Dievu, nepiedzimstot no augšanas? Vai ir iespēja neseņemot svēto garu, nonākt tajā mierā ar Dievu? Nav iespējams. Un arī šeit mēs varam staigāt Dievu valstībā tikai caur svēto garu. Tikai tad, kad mums ir svētais gars, ka mēs esam piepildīti no viņa, tikai tad mēs staigājam tādā Dievu valstībā viņa taisnībā, viņa mierā, viņa priekā. Un tad vēl ir Galatiešiem 5:22, kad miers ir patiesībā gara auglis arī. Un tas ir svētā gara auglis. Svētā gara auglis ir mīlestība ar tā izpausmēm, kurā ir miers. Svētais gars mums dod, kad mūsos var būt šī mīlestība ar mieru. Ja domājaties, cik ļoti svarīgi mums ir saprast, ka svētais gars ir tas, ar ko mēs arī mantojam to mieru ar Dievu. Bez svētā gara nav iespējams tāds miers ar Dievu. Mateja evaņģēlija 19. nodaļā, 24. pants, Mateja 19.24. Tur ir tāds aprakstīts sirds stāvoklis, kas ir ļoti labs, lai mēs arī varētu tā dzīvotai mierā un valstībā. Un Mateja 19.24 ir tā. Un atkal es jums saku, vieglāk kalmielim iziet savu rādāts acis, nekā bagātam ieiet Dievu valstībā. Tas stāvoklis, kādu es ticu Dievs tā sagaida, ka mēs dzīvojam, ir tik pazemīgs, ka nekas cits, neviena nasta, neviena rūpe, neviena cita lieta nevar mums iet līdzi. Šī adats acis, kas tiek šeit nosaukt, viņa iespējams, ka viens no tiem veidiem, kā bija, kad vārtos, kas bija mūros, vārti bija tie, pa kuriem gāja iekšā pilsētā, iekšā un ārā, tur bija tādas mazas durtiņas, kurās arī šie kamieļi, kuri nestās tās nastas un visu paunus, viņi varēja ieiet caur viņiem, tikai visu noliekot nost un gandrīz tā kā uz ceļiem izrāpojot cauri.
tāds stāvoklis ir tas, kā mēs arī varam ieiet Dieva valstībā. Viņš saka, nav iespējams ieiet ar savu nastu, nav iespējams. Viņš saka patiesībā, ka svētīgi garā nabagi, jo tiem pieder debesu valstība. Svētīgi garā nabagi. Svētīgi mēs esam, ja mēs neesam piestūmuši sev pilni ar visādām filozofijām, gudrībām, ar dažādām lietām, kas mūs galīgi nepalīdz iet valstībā. Un šeit tas veids, kā mums ieiet valstībā, viņš saka, ir tā pazemība. Tā meklēt pazemību Dievu priekšā, meklēt pazemoties pašiem Dievu priekšā. Zināt, ka Dievs nevienu nekad nav pazemojis. Viņš nekad nevienu nepazemo. Viņš saka, pazemojieties apakš Dieva varenās rokas. Pazemojieties. Viņš saka to mums. Tā ir mūsu izvēle pazemoties apakš Dieva varenās rokas. Un tas ir tas sirds stāvoklis, kā mēs ejam Dieva valstībā. Un tas ir tas veids, kā mēs iemantojam mieru ar Dievu. Un tas ir tas veids, kā mēs paliekam mierā arī cits ar citu. Un tas ir tas veids, kā mēs izturēsim arī cauri tam laikam, kad nebūs miers pasaulē. Mēs dzīvojam pasaulē, bet tam, kas notiek pasaulē, nav mums jāķer. Mums nav jāskrien līdz tam, kas nāk no pasaules. Tāpēc, lai Dievs palīdz mums palikt tādā pārdabīgā mierā, jo to viņš tikai var iedot. Neviens cits to arī nevar izdarīt. Un es ticu, ka visdrīzāk tam būs pielietojams. Kāpēc mēs to šodien dzirdam? Jo man likās sākotnēji tā, pavisam vienkārši lieta. Es lūdzu, saprotu par mieru. Jā, nav nekāds kosmos šiet. Tad tu saproti, cik svarīgi ir. Kā jau es minēju, tikai pieļauj iespēju, ka mums nav miera mūsu ikdienā. Darbs, ģimene, hobi, jebkur. Paņemam ārā mieru un tiešām mēs varētu traki palikt. Ja tur nav miera. Un palikt mierā nenozīmē palikt tādā bezdarbībā. Mums ir teiks, lai mēs iedraudzējamies ar Dievu un saglabājam mieru. Palikt mierā, tas ietver tādu neatlaidīgu tomēr dzīšanos pēc Dieva valstības. Tas nozīmē darīt Dieva darbus. Tas nav tā, ka palikt malā un gaidīt, ka es beidzot nomierināšos. Nehemijas 6. Nodaļā ir stāsts, kur Nehemija atjauno Jeruzalemes mūrus. Un tajā procesā tur nāk dažādi apstākļi, tur nāk cilvēki, tur nāk draudi, tur nāk pie viņiem un mēģina novērst viņus no darba. Viņi strādā savu ikdienas darbu, viņi apņēmušies, viņi dara Dieva darbu. Dievs pamudināja, viņi iet un viņi ceļ un viss labi sokās. Un šeit nāk kāds, kas mēģina novērst uzmanību. Viņi pat mēģina viņus pasaukt uz sarunu, lai viņiem izdarītu pāri, lai viņus nogalinātu. Un Nehemija, ko viņš atbild? Un man ļoti patīk, un es ticu, mēs šito arī varam paņemt līdzi. Un Nehemija tajā 6. Nodaļā atbild. Uz to es atbildēju viņam ar šādu savu atzinumu. Nekas nav noticis no tā, ko tu apgalvo. Tu pats savā prātā to esi izgudrojis. Man liekas, tik labi ir, tad, kad mēs saprotam, kas ir no Dieva un kas nav no Dieva, ka mēs varam pret šīm lietām teikt, nekas nav noticis no tā, ko tu apgalvo. Tu pats savā prātā to esi izgudrojis. Tad, kad mēs spēsim palikt tajā mierā, kas ir no Dieva, mums būs vienkārši izdarīt tās izvēles un saprast, kas notiek, kas ir no pasaules un kas ir no viņa, kas ir no Dieva valstības un kas ir no tumsības valstības. Tāpēc, tad, kad pret mums nāk kādas lietas, kuras mēs saprotam, nē, šī nav pareizi, tas nav no Dieva, tad ir labi tā apliecināt un pateikt, nekas no tā, ko tu saki, nekas no tā, kas nāk no pasaules, nekas no tā, kas nāk no tavas mutes vai no tās situācijas, tas nav no Dieva. Es to nepieņemu, tas nav mans. Stāvēt tam pretī uzreiz, un šeit ir skaidri pateiks, nekas nav noticis no tā, ko tu apgalvo. Tu pats savā prātā to esi izgudrojis. Ir vēl kāds bez Dieva, kurš mēģina mūs jebkādā veidā iespaidot. Un tas ir Sātans, viņš ir ļoti reāls. Viņa valstība ir ļoti reāla, kā mēs minējām. Un tas, kas nāk pret mums, ir valdības un varas. Šīs tumsības pasaules valdnieki un ļaunie gari. Līdz ar to esam nomodā. Mums ir dots būt apģērbtiem. Efeziešiem 6. Nodaļa 22. Pants. Tur, kur ir ekipējums uzskaitīts. Mums ir jāpaliek tajā patiesības josta, taisnības bruņas, pestīšanas cerības bruņas epara, kalpot mieru evaņģēlijam. Ja ticības vairogs, gara zobens, lūkšanas un lūgums, tā ir mūsu ikdiena. Mums ir jābūt tādām nomodā. Un lai arī mēs varētu teikt, šobrīd ir labi, ja šobrīd ir miers, tad iespējams pienāk brīdis, kad mums ir jāatgādina sev, kā palikt tajā. Un mēs zināsim, kur iet atpakaļ. Iedraudzējies ar Dievu un paliec mierā. Psalmā 116. Teiks, atgriezies savā mierā, man dvēseli, jo tas kungs dara tev labu. Mums tad, kad nāk nemiers, tad, kad nāk visādas stresa situācijas vai apstākļi, kas mūs vienkārši nav labi,
Mums ir iespēja runāt uz savu dvēseli. Zināt, ka jums ir iespēja runāt uz savu prātu, uz savu gribu, uz savām emocijām. Mums ir iespēja viņām teikt, paliec mierā. Paliec mierā. Atgriezies savā mierā man dvēseli, jo tas kungs dara tev labu. Lūkas evaņģēlī 11. Nodaļā pēdējā rakstvieta. Tur ir teikts, ja nu jūs ļauni būdam zināt dot saviem bērniem labas dāvanas, cik daudz vairāk jūs tēvs no debesīm dos svēto garu tiem, kas viņu mīl, kas viņu lūdz. Mīl. Nā, diez vai bez mīlestības mēs arī prasītu. Bet tiem, kas viņu lūdz. Un mēs arī varētu, lūgt, lai debes tēvs mums tādu atkal tā piepildu no jaunu. Apstuļu darbos ir teikts, kad viņiem bija kādas situācijas, kur viņiem pēc tam aiz aizslēgtām durvīm bija kādā ēkā, kādā namā. Viņi lūdz Dievu un viņi atkal tika piepildīti ar garu. Viņi atkal tika piepildīti ar spēku no augšu. Mēs varam domāt, kā vasaras svēku diena jau bija. Viņi jau bija piepildīti ar spēku. Bet ir iespēja, ka tā ikdienā viņš kaut kur tā kā pazūd. Viņš kaut kur tiek iztērēts. Viņš kaut kur tiek izliets. Viņš izlīst, kaut kur aiziet. Un mums būtu iespēja arī šajā brīdī prasīt, lai tas kungs mums vienkārši piepildi no jauna. Un ka mēs atkal tādā varam pārdomāt, ka mums ir miers ar viņu, ka mums ir miers savā starpā, un ka mums arī var būt miers no tā, kas notiek pasaulē, jo mums nav jābūt tiem, kas ietekmēs no pasaules. Nevienai lietai, kas nāk no pasaules, nav jābūt tādai, kura mūs ieved nemierā, kura mūs apzog. Ja? Labi? Piekrītam tā varētu būt? Tā varētu. Nikolais piekrīt, es to zinu tagad. Jā, ļoti labi. Tad, kad Dievs kaut ko dara, viņš to nerad arī dara ar savu svēto garu, jo viņš ir atstāts šeit, viņš ir mums, ar mums, mūsos. Tad tas mēdz kaut kā parādīties, viņš mēdz kaut kā arī izpausties. Un ja ir kāds pamudinājums, mēs vienkārši kādu brīdi būsim Dievu klātbūtnē. Un ja jūs tiekat uz kaut ko pamudināt, tad es aicinu, ka jūs atsaucaties. Viņš ir kā vējš, ir teiks, viņš ir kā vējš. Un mēs varam nezināt, no kuras puses viņš pūš, bet tad, kad viņš nāk, mēs varam to saprast. Un tāpēc, ja arī mēs izmanīsim kādu lietu, es iespējams riskēju ar šo, bet es te pat arī esmu. Un tāpēc es ticu, ka viss būs kārtībā. Dievs ir kārtības Dievs. Un mēs varēsim, es ticu, ka viņš varētu kādas lietas varbūt vēl parādīt, izcelt. Un, tā kā, ja kas ir, ļaujamies, lai svētais gars mūs arī vada. Bet prasīsim, lai viņš mums piepilda, lai viņš arī parāda, kā mums tad nonāk tajā mierā, nevis pamierā, nevis kaut kādā tikai izlīdzinājumā ar cilvēkiem, bet ka tiešām ienāk dievišķa kārtība, tā pārdabīgai, tas šalom, kas ir viņa dieva kārtība ikvienā lietā. Labi, palūksim kādu brīdi, ja? Pavadīsim laiku dieva klātbūtnē, varbūt. Jā, varbūt no tiem, kas spēlē kāds instruments, jūs varētu uznākt arī. Jā? Un droši, mums nav tādi ierobežojumi. Es domāju, ka ja mums svētdienā ir kaut kur jāskrien, mēs kaut ko neesam sakārtojuši vēl tā līdz galam. Tāpēc pavadīsim laiku Dievu klātbūtnē drusciņi. Kungs, paldies Tev, ka šis ir arī tāds brīdis, kad mēs varam nepalikt pamierā arī cits ar citu, kungs, arī šeit pat mūsu vidū. Kungs, paldies, ka mēs varam izlīdzināties, kungs, un sakārtot, kungs, ka ienāk Tava kārtība, Tava pārdabīga kārtība, Tavs šalom, kungs, lai ienāk, kungs, mūsu attiecībās arī šeit, kungs, šobrīd. Paldies Tev, dārgais svētais gars, paldies Tev.
Debes Tēvs, paldies, ka mēs varam nenostāties, kungs, kā pretinieki Tev, kungs, bet padoties Tev ikvienā lietā. Kungs, kad arī mūsu attiecības ar Tev, kungs, ir tāda pilnīga kārtība. Kungs, tā kārtība, kungs, ko Tu mums esi atklājis, ko mēs saprotam, kungs, uz ko Tu mums arī aicini, par ko Tu mums atgādini. Tēvs, paldies, ka tas nav grūti. Kungs, paldies, ka Tu neuzliec kaut kādas noteikumus vai prasības, kungs, kas nebūtu izdarāms. Kungs, mums visas lietas ir iespējams, kungs, ar Tev. Paldies Tev, kungs, ka Tu mūs aicini pazīt Tev, mīlēt Tev, Dievs, staigāt ar Tev. Kungs, būt Tev uzticamiem, būt Tev derīgiem. Kungs, paldies, ka tas viss ir iespējams ar Tev. Tēvs, tas ir tik labi. Kungs, tas ir tik labi, kungs, būt ar Tev, kungs, katru dienu. Tēvs, paldies, ka tas miers ar Tev, kungs, mēs nekad to negribam aizstāt ar jebko citu. Kungs, nav iespējams pat aizstāt. Kungs, nav nekā līdzvērtīga, kungs, tām attiecībām, kāds mums var būt ar Tevi. Tu esi mūsu kungs, Tu esi mūsu radītājs, Tu esi arī mūsu draugs. Kungs, slāva Tev. Slāva Tev, debes Tēvs. Paldies par to mieru, kungs, kas mums var būt ar Tevi, katram. Tēvs, Tu redzi, kungs, kur vēl tas nav Tēvs. Tu redzi vēl tos cilvēkus, kas līdz ar mums ir, kur vēl nav mieru Tēvs, un mēs lūdzam, ka Tu, kungs, lieto mūs pie viņiem. Ka Tēvs vēl viņi dzird, kungs, un ka atgriežas pie Tevs, ka iemanto mieru ar Tevi. Kungs, Tu esi bijis tik pacietīgs ar tik daudz cilvēkiem, arī, kungs, līdz pat pēdējām elpas vilcienam. Kungs, sagaidot, kungs, ka cilvēks sakārto attiecības ar Tevi. Kungs, paldies, ka Tu sagaidi arī ar mums, kungs, pilnīgi tādu kārtību, kungs. Kungs, paldies, ka mums var būt miers ar Tevi. Kungs, Tu saki labāk vienu dienu Tavos pagalmos nekā tūkstošiem šķietam labas citur. Paldies Tev, ka pat tūkstoši labas dienas pasaulē, ar vislabāko, kas vien ir pasaulē, nav salīdzināms ar vienu dienu, kungs, kas ir pie Tevs. Paldies, ka mēs jau varam baudīt no Tā, no Tavas valstības, no Tavas taisnības, no Tava miera. Kungs, no Tava prieka. Halleluja, kungs. Debes Tēvs, paldies, ka mēs arī varam un varēsim, kungs, palikt mierā cits ar citu. Mēs pateicamies, kungs, ka mēs uzlūkosim, kungs, viens otru kā augstāku par sevi. Tēvs, paldies, ka mēs būsim tie, kur spēj runāt, Tēvs, arī cits uz citu un pieņemt pamācību, paliekot mierā. Kungs, paldies, ka mēs varēsim izlīdzināties, nevis palikt mierā tikai tādā miera stāvoklī, kungs, bet ka mēs varēsim runāt un nedot Sātanam vietu, necik. Debes Tēvs, paldies Tev. Kungs, paldies Tev. Tu arī, kungs, saka, ka Tu sešas lietas ienīsti, bet septītā Tev ir negantība, kungs, un tā ir, kas rada šķelšanos starp brāļiem masām. Debes Tēvs, paldies, ka tā nebūs mūsu vidū. Paldies Tev, ka mēs saglabāsim to mieru. Kungs, mēs būsim tie, kas izlīdzinas. Tēvs, mēs būsim tie, kas aizdara plaisas. Kungs, kas stāv uz mūriem. Kungs, paldies Tev, Tēvs, par Tavu draudzi. Tā ir Tava draudze, Jēzu. Un paldies, ka Tu, kungs, to celi. Kungs, un Elis vārtiem to nebūs uzvarēt, Tēvs. Un paldies Tev, kungs, ka Tu arī dari savu draudzi bez krunkas, bez traipa, bez tamlīdzīga trūkuma. Halleluja, kungs. Mēs vienkārši priecājamies, kungs, par to, ko Tu dari, kungs, pie savas draudzes. Kungs, Tu to sagatavo kā savu līgavu. Kungs, slāva Tev. Tēvs, un mēs arī būsim tie, kungs, kas ir daļa no tā Tava darba. Tēvs, paldies, ka mēs varēsim būt mierā arī cits ar citu. Kungs, paldies Tev. Tēvs, un tas miers, kas ir pāri visam, pāri visai saprašanai, kungs, kas pasargā mūsu sirds un mūsu domas arī. Kungs, paldies, ka tas mūs arī uzturēs, tad, kad pasauli, kungs, trako, tad, kad apkārt nav miera, tad, kad, kungs, no pasaules nāk visādas gudrības un pravietojumi un apgalvojumi, kungs, paldies, ka mēs varēsim palikt mierā, jo tas nenāk no Tevis. Mēs neko no tā nepieņemsim, kungs. Paldies, ka mēs būsim Tevis mācīti un mūsu miers būs kā upe. Kungs, ka tas būs tik daudz. Paldies Tēvs, ka mēs tajā pat varēsim kā dalīties. Kungs, mēs paši tajā varam stāvēt. Kungs, un arī citi tur var nākt. Un, kungs, mēs vēl to varam, kungs, dot citiem. Tēvs, slāva Tev, kungs. Paldies par to mieru, kungs, ko mēs varēsim saglabāt, lai kas nāk no pasaules. Tēvs, jā. Un paldies, ka mēs arī no šīs dienas uz priekšu, kungs, mēs būsim tie, kas iedraudzējas ar Tevi. Kungs, Tu esi mūsu dārgākais. Kungs, kā pirms tam jau dziedājām, Tu esi, kungs, tas vislabākais, visskaistākais. Kungs, paldies Tev. Kungs, un paldies, ka mūsu miers būs tāds rosīgs miers. Kungs, tas būs ticībā, kungs. Tas būs ar ticības darbiem piepildīts. Tas būs ar vārdiem, kas ceļ, kas nes svētību. Tas būs ar tādu runu, kungs, kas ir kā psalmos, himnos un garīgās dziesmās. Kungs, paldies, ka mēs nebūsim tie, kas apzog citu godu, kungs, bet ceļu un nes svētību. Runā dzīvību, kungs, paldies Tev. Es pateicos Tev, Tēvs, ka Tu šodien, kungs, arī katru no mums, kungs, sagatavo. Kungs, ka Tu mūs tā atkal atjauno.
Kungs, un tad, kad nāks situācijas, kungs, kur nav miera, mēs, kungs, varēsim pastāvēt. Paldies Tev, kungs. Mēs novērtējam ļoti to mieru, kas mums var būt, kungs, kā savos namos tās, tā draudzē, kungs, tā savā ikdienā, kungs, paldies Tev. Un kur tas tā vēl nav, es Jēzus Kristus vārdā runāju, ka tur atnāks miers. Ka tur atnāks miers Jēzus Kristus vārdā. Tēvs, paldies, ka Tu dos spēku, kungs, atmest to, kas nāk no pasaules. Kungs, ik vien šo pasaules lietu, viss, kas ir no miesas kārības vai atskārības vai dzīves lepnības, kungs, ka mēs tam varēsim pateikt nē, un, kungs, tur ienāks Tava kārtība, Tavs šalom, Tavs miers. Kungs, paldies par izmaiņām, kungs, tajās situācijās, kur viņa nebija. Debes Tēvs, paldies Tev, kungs, paldies Tev. Lūdzu, dārgais svētais gars, jā, lai tavs dārgais svētais gars, kungs, vēl piepilda. Kungs, arī mūs vēl. Kungs, kam tas ir vajadzīgs, es ticu, kungs, ka tu vari tagad mūs piepildīt. Kungs, to ikvienu, kungs, kas mēs šeit esam, ko mēs varam sagaidīt, arī šajā brīdī, kungs, ka tu nāc un piepildi. Dārgais svētais gars, lai tā ir. Tu saki, kad cik daudz vairāk tu dosi no 900 svēto garu tiem, kas viņu lūdz. Ja mēs arī saprotam, ka mēs gribam vairāk, ka mēs gribam, lai mēs tiekam atkal piepildīt, tad es aicinu, ka arī jūs katrs, kas to vēlties, ka jūs to varat tagad prasīt viņam. Viņš saka, ka viņš dos, ja mēs prasīsim. Viņš dos, ja mēs prasīsim. Mums tagad ir iespēja katram prasīt, kungs piepildi man atkal, dod man šo spēku no augšu. Dod, ka arī man ir tas miers, par ko tu saki savā vārdā.
dārgāks neviens, un nav vērtīgāks, nav līdzīgā tev, tu cerībā. Uz tuvu skūs. Es piedzīvoju šo mīlestību, kur sirds brīvā top, un mans kauns paņemts prom. Stūvums kūs, nav dārgāks, nav dārgāks neviens, un nav vērtīgāks, nav līdzīgā tev, tu ceri. Es piedzīvoju šo mīlestību, kur sirds brīvā to, un mans kauns paņemts prom.
Ir vienkārši labi būt viņa klātbūtnē, un droši vien, kad neviens vien ir ievēros, ka pasauli nespēja palikt mierā. Viņa ievajag skaļumu, viņa ievajag kaut ko, kas apklusina Dieva balsi. Un nereiz vien es esmu piedzīvojis to, cik labi ir vienkārši palikt. Nolikt telefonu, aiztaisīt datoru, izslēgt kristīgo radio. Vienkārši esi mierā. Vienkārši pavadīt pilnīgā mierā. Pārstāj domāt, pārstāj raizēties un vienkārši pavadi mierā laiku. Man to gribas vairāk. Un ir atkal labi, kad šajā brīdī Dievs atkal to atgādina, Dievs atkal iestiprina un piepilda. Un atkal apliecina, cik labi ir tā. Vienkārši mierā ar viņu. Tad, kad Jēzus izsūtīja mācekļus, viņš teica, tajā namā, kurā iesiet, sakiet, mieru šim namam. Tam ir nozīme. Tam ir nozīme, ka mēs apliecinām, ka mēs jau pasludinām mieru šim namam. Tāpēc par to ir vērts domāt, un ir arī liecības. Ir liecības mums katram. Mēs esam piedzīvojuši, kā bija, kad mēs palikām mierā. Kad es paliku mierā. Kad es neaizskrēju. Kad es spēju pagaidīt. Es zinu, kādu no liecībām, ko es jau kādreiz dalījos pusgads, gads atpakaļ, kad jāsludina, jādalās ar vārdu. Un Dievs nedēļas sākumā pirmdienā lūkšanās deva vārdu, būs jāpaliek mierā. Un cik labi, kad tā varēja, ka viņš deva vārdu, viņš atgādināja to pa nedēļu vēl un palikt mierā. Un viņš izved cauri, un viņš iedeva. Kāda pilīte sestdienas vēlā vakarā, kāda pilīte svētdienas agrā rītā, un dievkalpojumā viņš iedeva. Miers, savāda lieta, savāds stāvoklis. Neraksturīgs pasaulē. Paldies Dievam par šo brīdi. Es domāju, ka jums arī ir kāda liecība. Varbūt kādam ir liecība par to, kā tu paliki mierā, kā Dievs tevi vadīja. Varbūt kādam ir liecība no pagājušās nedēļas par situācijām, kas bija jāizdzīvo. Kur Dievs pagodinājās, kur Dievs vadīja, kā vadīja. Droši tad, šis būs laiks liecībām. Kā jau es teicu, droši tad. Nu, visi mierīgi. Pat ļoti mierīgi. Un es atkal saku, tad droši tad, Aigar. Jā, neiešu nostumsu vēlreiz, nenākšu augšā. Būs grūti to izdarīt, laikam. Biju sasirdis mazliet, un
Un kaut kā jāizstāst, lai neatklātu kaut kādas tieši tādas formālas lietas, kas varbūt aizskart kādu citu, bet vairāk par tādu, es vienkārši pateikšu par tādu dziedināšanu. Es biju sasirdis, biju uz gults un bija kāda telefona saruna, kas jau bija kaut kad atlikt un tad atkal, protams, nu tad viņi atkal bija telefona saruna un nebija viegli, gan nu, sāpēja galvu un arī bija tāds tā kā grūtums iekšā un apliecinot Jēzu, pēc tam stāstot tam cilvēkam par to savu pārliecību, es noliekot klausuli, es saprotu, ka man vairāk nesāp galva, es varu droši celties augšā, un kad viņš vienkārši kaut ko paņēmis nost ir. Un tā arī notika, principā apliecinot viņu vārdu, apliecinot to, kas viņš ir un uz kādiem pamatiem es stāvu, un par ko es esmu tā kā, pārliecināts, man vienkārši palika vieglāk. Tā kā slava Dievam, es domāju, ka mums vienkārši tas arī pašiem arī jādara, un varbūt nebaidīties no tiem apstākļiem, kas reizēm, ko pasauli ir tā kā uzbūvējusi gan kaut kādām lietām, nu, nezinu, nu, paņēmuši kā par tādiem, tā kā, nu, tur bija tāds mazs stāsts par tādu, es neizplūdīšu tur tieši, kā mēs izvēlamies kaut kādas vārdas, un man kā kristieti, man bija tāds diezgan nepieņemam kaut ko tā kā pieņemt, tāpēc bija tāds drosmīgs solis apliecināt par to, ko mēs, par ko es pastāvu, un to nepieņemt vienkārši. Un neielaist ne kaut kādā savā dzīvē, ne arī kaut kādā ziņā, kaut kādās vietās, kur es esmu. Jēzus Kristus vārdā. Jā, slavu viņam. Man arī ir kāda liecība. Maijā, kaut kādā apmēram maijā, bija tā, ka studenti no Mākslas akadēmijas, viņi meklēja dzīves vietu. Nu, skolīgā otro gadu ir tāda apmaiņas programma, kur studenti no visu pasaules brauc un paliek, un pagājušajā gadā viss ļoti veiksmīgi bija, jo liela daļa bija no Eiropas, un arī man tajos apartamentiņos, kas man tur divi ir, aizpildījās viss tā veiksmīgi un labi, un šogad es nezināju tādu informāciju, kad šogad no 4-5 ir tikai no Eiropas, un pārējie viņi, kas ir no visu pasaules malas, no visurienes, no Indijas, no Kubas, no Meksikas, no Taizemes, no visurienes, ka viņiem vajag stipri ātrāk to visu, jo viņiem vajag līgumus, lai viņi atbrauktu šeien. Un es tā kā kādiem 10 cilvēkiem nu, uzreiz neparakstījos. Vienu brāli no Igaunijas es parakstīju līgumu, viss bija kārtībā. Bet man ir vēl vien tie apartamenti, kur es saprotu, nebūs forši, ja viņi paliek tukši. Nu, tā pusi no tā visa tur darboties, sildīt, nu, visu, kas nu vien saistīts ar viņiem, būtu ļoti labi, ka būtu vēl kāds. Un es painteresējos pie tiem cilvēkiem, kas palīdz sameklēt viņiem visu tās lietas un sakārtot tiem studentiem kuldīgā. Un viņi saka, pa lielam, nu nav neredzam, ka kādam vēl kaut kas trūktu, ka visi tā kā ir ataduši. Bet es lūdzu arī Dievu, un es sapratu, ka Dievs norādīja uz tādu augusta vidus otra puse, nu ka būs. Kaut arī cilvēkiem jau nav vairs vajadzību, un tiem, kam vajag, viņi jau pa lielam visi ir ataduši. Un es pienāku 15. datums, es zinu, kas ir puse apmēram no 30. Es domāju, kur ir. Un nu, nebija 15. bet 21. datumā cilvēks vienkārši no Meksikas vēl padod ziņu un saka, vai ir pieejami apartamenti, man vajag kur palikt. Un tad pie tā, kad vietējie liecināja, ka nu, visi ir atraduši, visiem jau ir līgumi, viss ir kārtībā, tad Dievs to, ko viņš pateica, viņš izdarīja. Nu, atlika, es nevaru te palikt mierā galīgi, es gaidīju. Es vienkārši gaidīju un es skaitīju tā kā datums, es redzu, ka 15. arī vairs nav 15., jau ir 16. un tā. Bet nebija tā, ka es katru dienu tajā dzīvoju un pārdzīvoju, bet cik labi bija redzēt, ka Dievs, ko viņš pateica, to viņš arī piepildīja. Un jā, cilvēks no Meksikas, es joprojām nezinu, tas ir viņš vai viņa, jo vārds uzvārds ne par ko neliecina, bet cilvēks no Meksikas. Un šodien es viņu satikšu, iespējams, tā kā paldies Dievam, viņš bija uzticams, ko viņš pateica, to viņš arī izdarīja. Labdien. Mans vārds ir Raimunds no Dobeles. Šādu un tādās jau mēs atbraucam, nu jau biežāk pēdējā laikā. Bet paldies Dievam par šodienas vārdu. Paldies, kad atkal es piedzīvoju svētā gara klātbūtni un
un atgādināja viņš par sevi, un tāpēc es gribēju padalīties un godināt viņu vārdu. Kā es viņu pirmoreiz satiku. Šobrīd, jā, vairāk mazāk ikdienā es ar viņu kopā staigāju, un sajūtu viņu klātbūtni. Es iepazīnis viņu, bet jā, viņš kautrīgs, bet jā, es padalīšos, kā es ar viņu iepazinos. Es meklēju, es uzdevu jautājumus, sāku meklēt Dievu, es biju gandrīz 20 gadi atpakaļ, un izgāju alfa skolas, it kā nokristījos, un viss ļoti labi, ar sievu kopā braukājām par alfas tādiem semināriem, un klausījāmies cilvēks, un es redzēju, kā cilvēki piedzīvo tur to prieku, un mieru, un laimu, un asaras, tādos brīžos, kad runā par Svēto Garu un lūdz par viņiem un pieskarās un kaut kas notiek ar viņiem īpaši. Es neko tādu nebija sajūtis, kā bija kristies, bet es domāju, kas tas tāds ir, par ko viņi runā, kas ir Svētais Gars. Un tad vienā no tādām konferencēm es viens Dieva vīrs uzrunāja mani. Es noklausījos viņu to lekciju un es pēc lekcijas pieeju pie viņas un saku, es redzu, kā cilvēki piedzīvo Svēto Garu. Es saku, es neesmu piedzīvot. Kas tas tāds ir? Un es arī gribu tā, kā viņi visi priecāties un iegūt to mieru. Un viņš saka, kas tev vārds? Es saku, Raimonds. Viņš saka, es varu lūgt par tevi. Viņš saka, jā. Viņš uzliek roku un viņš pasaka, nāc Svētais Gars. Un uzrāda Raimondam tās lietas, kāpēc viņš nevar tev piedzīvot. Un viss. Lūkšana beidzās tā, bišķi varbūt vīlies bija. Es domāju, es būtu lūks par mani, tūlīt kaut kas notiksies un piedzīvošu, bet nekā. Neko, aizēju mājās un aizēju gulēt. Un nākušā rītā, tieši saulē jaustot, tas bija kādi 5 no rīti. Es gultā vienkārši pietrojos sēdus un caur mani nāk dažādas epizodes no pašas bērnības, ko es sen jau biju aizmirsis, ko es, bija vienkārši aizmirsis no savas dzīves, bet viņas bija. Tur bija gan sākot ar mātes dažādiem izgājieniem un toku draugu izgājieniem un pirmās mīlestības un dažādas lietas cilvēki, kas man bija dzīvē sāpinājuši, bet es biju to aizmirsis, bet es nebiju piedevis viņiem. Un Dievs saka, piedod viņiem. Es dzirdu balsi. Es nokrītu pie gultas ceļiem, es tiešām, viņš saka, piedod viņiem. Es sāku piedod Līgu, piedod Jāni, es tev piedodu Līgu, es tev piedodu Jāni, es tev piedodu mamma. Es tās tā kā multfilma, tā kā filma, man rāda tās visas epizodes cauri, kur es vispār dzīvē biju aizmirsis. Un es piedodu, un es jūtu, ka es raudu, un es no kaut kā atbrīvojos, un es nevaru noticēt, vai tiešām tāda laba sajūta, un es eju lejā uz virtuvi, es apsēžos pie galda, un es atveru Bībeli vaļā, man atsals, astars joprojām tek, un pirmais, ko es izlasu, ka es atveru vaļā, dēls to es uz pareizā ceļa, un es sāku vēl vairāk raudāt, un tā bija tā pirmā reize, kā es piedzīvoju Svēto Garu, un šobrīd es atpazīstu viņu to, un kā viņš man uzrunā, un katru rītu es viņu sasveicinos, un eju kopā ar viņu. Tā kā, paldies Dievam, paldies jums. Bijām vakar Ventspilī un uz jūru, un tur bija ļoti jauki, vai ne? Visiem patīk jūrā. Bet mēs arī tā domājam, brauksim mājās, jo tajā miesē nepatīk braukt, iet evenģelizēt, kā mēs bijām runājuši, iet evenģelizēt. Bet sapratām, brauksim uz jūru ļoti kars un atbraucām uz jūru. Bet Dievs ir tik labs, ka viņš pēc tam mūs veda tā kā evenģelizēt. Un bija tā ļoti laba tikšanās. Mēs nācām no jūras, mēs tur līmējām uzlīmes un daudziem dalījāmies ar vārdu, un vienu puišu tāds bars, un man tā Dievs liek sirdī viņiem pateikt, vai jūs zinat, ka Jēzus Kristus jūs ļoti mīla. Viņa momentā reaģēja, viņa ir tik priecīga. Un viens no puišiem pagriež man muguru un rāda savu maiku, un uz maikas ir Jēzus sirds, cilvēka sirds, un apkārt, kad tas ir Jēzus sirds manī, un es viņā. Un visi tie pieci puiši saka, jā, mēs esam no baptistiem, un viņi tik priecīgi mūs satikt, un viņi tādi evaņģēlisti, un kāds no viņiem arī bija šeit, bija bijuši ar to, kad bija šeit kuldīgi arī, ja, tās dienas.
Un bija tā, ka tagad mēs sakam, nu mēs varētu par jums lūgt, es tā garā izmanu. Viņi saka, mēs par jums arī. Un tagad viņi domā, ka mēs lūgsim par viņiem visiem tā kopā bariņā, bet es tā garā izmanēju, kad jālūdz par katru individuālu. Viņi saka, ka viņi tur steidzās, bet nu, mēs lūdzam par katru individuālu. Un tad Dievs runāja caur tādu atziņas praviešu dāvanu viņiem kaut ko tur katram teikt. Un viņi bija pēc tam tik pateicīgi, tik priecīgi. Un tad viņi lūdz arī par mums visiem, un mēs arī par viņiem. Un tajā lūkšanā, ko viņi arī teica par mums, ka viņi teica, lai šīs sievas deg par evaņģēliju vēsi tāpat kā mēs. Un tad es jūtu, ka viņi ir tik ļoti aizdegušies par šo evaņģēliju vēsti. Jā, paņēmām kontakts un viss, un bija ļoti labi tikšanās, un Dievs strādāja. Tā kā paldies viņam, viņš ir nomodā, lai tik esam mēs. Es lūdzu Dievam, lai viņš atgādina vienu lietu, kas šeit bija, un viņš atgādināja, un tas tād priecīgi, tad es nu, varu arī padalīties, jo no rīta jau lūkšana laikā es tā skatījos, ka šeit viens tāds liels balts tēls apstaigā šīs telpas, un viņam priekšā kā griežas kaut kas, kā tāda gara noja kaut kas, un viņam ir tāds milzīgs apmetnis, kur vēlāk arī slavēšanas laikā es tā varēju pētīt, un tas bija kā no tādiem slāņiem, pilns ar tādiem apsolījumiem, un pilns ar tādu varenību, un tas apmetnis aprakstīts dažādās valodās, un es skatījos, un latvijas kartu rakstīts aplēmotājs Dieva tuvums. Un tad, kad slavējām šeit, tad vienā brīdī viņš tā arī nostājās šeit priekšā aizmugurē, un kā ar to, kas viņš ir, un kas viņam ir, tie visi tie apsolījumi, kā piepildīja šo telpu, ka mēs tajā varējām palikt un dzīvot un saņemt visu laiku. Un tad, kad šeit beigās mēs lūdzām, tad nāca kā tāda balta tēla un veidoja kādus tādus šķirkļus starp mums, kā atdalot mūs, kā veidojot tādus kā ierindas, rādot, kur mums katram savu vietu, un ja pasaulē tā liktu tādus šķirkļus, tad tie būtu kaut kas nepārkāpjams un necaurējams. Bet šis ir kā tāds, ko mēs varam iziet cauri, mēs varam mainīt, bet viņš kā veidoja un rādīja to savu kārtību, kas ir viņa aicinājums, kur mums palikt un kur mūs ieņemt. Un tā veidojot un liekot katru savā vietā un norādot uz kāda nu katram ir tā vieta un kas ir tas, nu, ja tā var teikt, jā, aicinājums, tā daļa, varēja redzēt, ka tā ir tāda atšķirīga. Bet tajā visā Dievs piepildīja, kā lika zem mūsu kājām, zem katru kājām, kā tādas smaržīgas zāles. Un tā viņa norāde bija, ka tad, ja mēs tajā paliekam, kas ir tas viņa tā norāde, kur mums būtu būt, kad kaut arī tā daļa var šķist maza, tad darbojoties tajā, kā sperot savas soļus no tā izplatās skaista smarža. Kaut tas ir kāds aicinājums, kādam varbūt vienkārši nu, būt nomodā par kādiem cilvēkiem, kaut nu, tāda darbi un tādas lietas, kas nav tik vienkārši citiem redzams, tad tas neizbēgams smaržo Dievu priekšā un ir redzams, jūtams un nu, tā piedzīvojums arī nu, citiem cilvēkiem caur to vien, ka mēs esam tajā savā daļā. Un tad kādā brīdī, kad mēs šeit vadījām laiku klusumā un arī lūdzām, bija kādi cilvēki, pie kuriem gāja balti tēli un viņi kā kala nost viņu kājas. Ja var iedomāties, ka tas ir putns, kas var tā ar savām nu, tām ķepām tā ieķerties ar saviem nagiem, kā apdrāti apķerties. Un tas, ko Dievs darīja, kā nu, vēra vaļā, kā kala nost, jo ir kāda, nu, kāda veida tādas nu, apņemšanās, tāda ieķeršanās lietās, kas nav manējās, nu, ja es teiktu par sevi, bet nu, kas nav tā cilvēka lietas, kas nav viņa daļa un nav vērts nu, tā kā palikt pie tā, pie kā savas nu, kā pozīcijas, drīzāk, ko varētu saukt poza, nu, kā tāda nostāšanās kādā vietā, kas nav svētība un kas skaidrs, ka nenes svētību ne tam, kas ar tevi dzīvo, ne tam, kurš tevī klausās un Dievs nu, kādiem cilvēkiem tā kāla viņu kājas nost, lai viņi būtu tai brīvībā staigāt un spert tos soļus tajā aicinājumā, kas ir Dieva aicinājums un paklausībā uz viņu vārdu. Un tad arī mums nu, apstaigāja un kā lēja eļu uz galvas un vēl vienā brīdī, bet es nevar atcerēties, nevar sasaistīt, ko šeit darīja vai lūdzu. Nu, tas bija tajā beiga daļā, bet kā nesa maizi un vīnu un katram aicināja no tā arī baudīt. Un tad vēl tāda ilga laika es tā nolūkojos un skatījos, ka bija kā tāds liels gross ar maizi piepildīts un es gaidīju, kas būtu jādara, vai mēs kaut ko nepalaižam garām, jo nu, gribētos no tās saņemt, vai tas ir cilvēkam, kas jādara, bet tad kādā brīdī šeit kaut ko lūdzu no priekšas un tad kā pienāca, kā
kā pilns ar baltiem tēliem, un viņi ņēma to maizi un nesa pie katra, kā tādi, kuri deva, kā, nu, deva vārdu, kā, kā aicinājumu kā uz, uz kādām konkrētām darbībām, nu, kā atgādinājumu par to, kas ir vārdā teikts, tāpēc, ja jums kaut kas, nu, ja tā var teikt, nāca prātā, tad, tad es tiešām ticu, ka tas vienkārši nenāca prātā, bet ja tas ir, nu, ka tas ir bijis kā atgādinājums un aicinājums no Dieva, nu, kur būtu jāpastāv un kas būtu jādara un kas būtu jāpraktizē, lai tas nav tikai vārds, kur, kur mēs zinām, bet kā vārds, kurā mēs dzīvojam, kuru mēs arī darām. Un tad, tad kādā brīdī arī nāca pie mums un nu, tie, tie baltie tēli kā ar tādu sieti un, sietu un viņi aicināja pārvērtēt to, kas mums ir, bet ar to norāda nevis, kas mēs esam, jo tas jau ir kā tāda lieta, kur staigājot ar Kristu, mums būtu jābūt tādai saprašanai, kas mēs esam viņā, bet kas mums pašiem ir, kas ir tas, ko mēs turam sevī, jo viņš kā norādīja, ka, ka mūsu sirdis reizēm ir piepildītas ar to atziņu par to, kas mums ir, kas nav tāda, nu, tāda viņa atziņa un viņa patiesība, un tad bija, ka tā skatoties, ka cilvēks, nu, nu kā ņēma, nu kā no kabatām varēja ņemt ārā, no, no sevis, ja bija kādas lietas, ko mēs, nu, ko mēs lūdzām Dievu priekšā, tad tas vai nu paliktais sietā, ko notur, kas ir tas Dieva vārds, un kas ir tas, kam ir jāpaliek pie mums, vai tas bira cauri, jo Dievs, nu, kā, nu es ticu, viņš tā norādīja, ka, nu jā, tā, tas saskan arī ar viņa vārdu, ka viņš ir ļoti interesēts, lai pie mums paliek vien tas, kas ir viņa vārda pamats, uz kura var pats stāvēt, un uz kur var norādīt arī citiem. Un tad vēl bija, kā apstaigāja mūs un izņēma kā tādas būtus no sirds, bet ne tikai no sirds, no dažādām vietām, bet nu, reizēm var redzēt, ka ir kā ļaunā būtas šautas. Bet šīs bija kā tādas, nebija tā, ka ļoti daudziem, bet nu bija daļai, kā, kas ir šautas, kas ir, nu kā, redzētas un dzirdētas tādas labas un pareizas lietas, bet tā nav svētā gara vadība šeit un tagad šim cilvēkam. Vai tūlīt pēc tam, kad viņam būs kaut kas jādara, jo ir tik daudz, kas labs, ko mēs varam redzēt un saprast, bet ja tā nav svētā gara vadība, tad to nevajag. Un tas bija tas, ko, ko es ticu, ko, ko Dievs arī paņēma, nu ņēma kādiem cilvēkiem nos, lai nav tāda darbošanās, kas nav, ko, ko Dievs, uz ko Dievs neaicina un ko viņš arī nu, nesagaida. Un, un, un tad tā pēdējā lieta, ko es atceros, ko es ticu, Dievs aicina tā, tā teikt, ir, ka nu, viņa balss tā izskanēja un jautāja, kas ir tas, ko tu esi pats ar sevi vienojies. Un, un tad varēja tā, tā dzirdēt, ka kāds ir vienojies, vairs, vairs necīnīties par kaut ko. Kāds ir vienojies kaut ko konkrētu rēžu skaitu darīt. Vēl, vēl, vēl kāds ir vienojies kaut kur pielikt pūles un izdarīt to nu, tā kā citādāk. Un tad tā Dieva balss atkal un atkal es ticu tā izskanēja, nu, tā jautājot. Un, un, un tad, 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 kad viņš nāca mums un, un kalpoja, tad tas, tas aicinājums tāds arī bija. Atlikt malā, atdot viņam to, ko tu pats esi ar sevi vienojies, jo tam nav, tas vienā brīdī kļūst par tādu nastu, kas aizpilda sirdi, kas liek darīt un darīt, lai neatkāp no vienošanās, kas nav Dieva aicinājums. Un tas atkal jau tā, nu tas nebija par tādām sliktām lietām, bet par to, ka mums pašiem ar sevi nav jāvienojas, ir jāpiekrīt Dievam. Jo tajā pašā lietā, kur mēs esam par kaut ko vienojušies ar sevi, kaut ko konkrēt reizi skaidri darīt, vai kaut ko nedarīt, vai kaut kur vairs necīnīties. Par to pašu jautājumu aizejot pie Dieva, viņš iedos kaut ko, kam var tā pieķerties, ka tas nepārņem visas sirds domas un visu to ikdienu kā tādu, kas katrā brīdī var nākt kā atgādinājums par nepadarītu darbu un kā pārmetums, kas velkas līdzi cauri tai ikdienai. Šo es nezinu, vai man izdevās tā izskaidrot, bet, bet tā, tā mana saprašana un stic, ka Dievs uz to norādīja, ka katrā lietā, kur mums ir vēlme un vajadzība par kaut ko iestāties, kaut ko darīt vai kaut kā cīnīties, viņš iedod no sava, kas ir cita veida apņemšanās. Jā, viss. Labdien. Nu, man pilnīgi likās, ka Karīna runā pilnīgi uz manīm, 100%. Nu, arī Andrejs teica, ka šodien viņš tic, ka ir kāds cilvēks, kas saņēms jautā atbildes uz daudziem, vai uz jautājumu, vai uz jautājumiem.
Jā. Nu, pēdējā laikā manā dzīvē uz manu ticības ceļu man pašai likās, ka no sākuma ir tāds tā smilts sabirušs. Par cik man patīk ļoti staigāt ar basām kājām, man bija nepatīkami iet pa turieni garīgi. Tad jau no tām smiltīm parādījās akmeņi. Un tiem akmeņiem jau tādi tā kā, kas sakaļ akmeņus, tādi spicumi. Un es joprojām pa to ticības ceļu gāju un nesapratu, kas man notiek. Es taču tur lūdzu un eju it kā Dievu mierā, man likās, un lasu, un taču ticu, un ar vien es eju, jo man, nu, mums mājā, manā dzīvē ir kaut kāda problēma, ar kuru es pati cīnos, es teikšu ilgāku laiku, nu, gadu skaits neteikšu, un... Jā, un es arī saku, lai Jēzus vārdā tie akmeņi pazūd no man ticības ceļu, un ko tik es tur nedaros, un dziedu, un dejoju, un ko tik es nedaru. Bet es vienkārši aizveru atsaku, kungs parādu, kas notiek, un es redzu, ka uz to ceļu nav tikai vairāk akmeņa vai šķautnes, bet ir pilnīgi parādījis tāds bluķis. Un es pati tur kaut ko zāģēju un certu, un mēģinu līst tam bluķim augšā. Bet, lai jūs saprast, tas bluķis ir problēma. Es to zinu, bet es viņu nemāku nekādīgi atrisināt. Un viņš aug un aug. Un es tur pielieku kāpnes, un tad es ņem pavēlu prom Jēzus vārdā no tā man ceļa. Bet šodien es pilnīgi redzēju vīziju pa sevīm. Ka es esmu ielikt tā kā tādā būrī, un tur ir iekšā tā kā tāds ritens, un es esmu tā kā kāmīts, un jo es ātrāk skrienu, jo tas ritens ātrāk kustās, un tas nav no Dieva. Pilnīgi nē, tā ir pasaule. Tas esmu es, man dvēseli, kas grib kaut ko atrisināt, un tas ir pilnīgi nepareizi. Un šodien es sapratu un saņēmu atbildi, it visā. Vai tu, Sandra, it visā uzticies Dievam? Vai tu it visā paļaujies uz viņu? Un vai tu ikvienu problēmu ļauj Dievam atrisināt? Un es šodien to sapratu, ka nē. Es pati cenšos kaut ko tur darīt. Tas ir nepareizi. Un es tiešām... Paldies Dievam, ka šodien atbraucu un ka es saņēmu, ka es sapratu, ka manā mājā, manā namā nav dievišķa kārtība. Nav. Un es gribu, lai būtu. Un es lūkšu tālāk Dievam, lai viņš man vada. Kas man ir jādara? Ir arī mana pienesamā daļa. Ne jau tikai es tagad teikšu, kungs, tu izrūlē visu manu situāciju, visu manu problēmu. Es iešu mierā, mierīgi nogulšos. Aleluja. Tā nebūs. Tā nebūs. Es zinu, ka man priekšā stāv kāds, ka manam namam Dievs ieliks jaunu pamatu, jo vecais pamats ir pilnīgā paudzes sūnām. Un es zinu un es ticu, ka viņš man parādīs, ko un kā darīt, un es saugšu brāļus un māsas palīgā, lai manā namā es atļaušos pateikt. Mans vīrs ceļās kā ģimenes galva, kā priesteris. Un viņš atgriežas tur, kur viņš reiz bija. Un es tiešām lūdzu jums no visas sirds. Lūdziet pa manu namu, pa manu vīru, pa manīm. Lai viss tiešām izmainās mūsu namā. Un lai ir jauni pamati. Paldies! Dabas tās mēs pateicamies par Sandru, kungs. Paldies, ka viņi jau atnāca tavā priekšā, kungs. Un mēs, kungs, kopā varam būt vienā prātā, kungs, par to, ka Sātanam uz priekšu neizdosies, kungs, un nam postīt vai vest kaut kādos neceļos.
tās, bet ka tavs miers, kungs, tavs pārdabīgs miers, tava kārtība, kungs, kāda ir tikai iespējama tev un ar tevi, kungs, parādīsies un būs šajā namā. Tāpēc tās mēs arī lūdzam, kungs, ka tu apģērbi Sandru arī tās ar to spēku no augšu, ar to pacietību, ar to lēnprātību. Kungs, ka tavs miers vispirms jau ir viņai, kungs, ar tevi, kungs, tās attiecības, kungs, ir tik labas. Tāpēc tās, ka viņi spēj pastāvēt, kungs, un izturēt, un ka viņi ir uzticamā tās arī savā namā. Dabas Tēvs, paldies Tev par viņu. Mēs svētījam Sandru, kungs. Paldies, ka Tu viņā ieliks Tev uz gudrību, ko darīt un ko teikt, vai arī ko neteikt un ko nedarīt. Tēvs, lai tā ir, ka Tu, kungs, vadi viņu un ka viņi piedzīvo tādu atjaunošanos pilnīgi Tavs, kā atzimšanu savā namā Tavs no jauna. Dabas Tēvs, lai tā ir, lai tumsība atkāpjas no viņas nama. Kungs, ka paliek tikai Tava kārtība Tēvs un viss, kas ir no tumsības, lai iet prom Jēzus Kristus Nācariešu vārdā. Ik viena lieta, kas ir sabojāta, mēs apliecinām, ka tas kungs ar to kungu visas lietas ir iespējams. Kungs, tu vari atjaunot sabojāto un to, kas ir nozakts, viņa var atgūt atpakaļ tās. Paldies Tev, kungs, Jēzus vārdā. Arī, kungs, ka ik viena lieta, kas ir atnesta no tumsības, ka tā tiek prom aiznesta Jēzus Kristus vārdā. Tās paldies Tev, kungs, kad atkal tāda... Kungs, tava gaisma kā tāda kārtība, kungs, var atjaunoties Sandras nāmā tavs Jēzus Kristus vārdā. Kungs, paldies Tev. Kungs, paldies Tev par to, ka Tu viņus esi saucis vārdā, tad, kad viņi dzima, tad Tu jau viņus nosauci par tiem, kādus Tu viņus redzēsi, tad, kad viņi satiksies ar Tev mūžībā. Un paldies, ka Tu vēl joprojām tā par viņiem domā, kungs. Un mēs lūdzam, kungs, ka tu atdari Sandrai acis redzēt aini tādu, kā tu viņu redzi, tādu, par kādu tu viņas izredzējis, atdari acis Sandrai redzēt sevi tādu, kā tu viņu redzi. Kungs, un lai viņa runā to svētību, kā tu par viņiem runā, kā tu uz viņiem skaties, un paldies tev par to, ka tava pilnīgā gaisma, tava pilnīgā godības uguns, tava pilnīgā mīlestība, tā vienkārši padzīs visu to, kas nav no šīs gaismas un kas, kuram, kam tu neesi autors. Paldies Tev, kungs, par izmaiņām, kuras nāk, kā varens vēš tavam vārdam, tava varnā vārda dēļ, tavam godam, tavai slavai. Paldies Tev par tavu uguni, kungs, kas vienkārši ar mīlestības pilno dedzīgo uguni, kas vienkārši piepilda viņas namu. Kungs, paldies Tev par viņas drosmi, ka viņa ir pacēlusi gaismā to, ko tu vari izgaismot un ko tu vari piepildīt ar sevi pašu. Amen. Jā, miers tev un tavam namām. Tad, kad Gatis runāja par to trešo sadaļu un miers un pasauli, tad man nāca tāds saprašana, tā nebūs liecība, bet tāds ieteikums. Tagad es ļoti daudz dzirdu, kad cilvēks slimo. Aigars jau mums liecināja pirmais. Un ir cilvēki, kas ļoti steidzās uz laboratoriju un nodod testus uz mūsu kroņu vīrus. Un mēs ar to vairojam statistiku. Un šis vīrus paceļ galvu. Saprotiet, mēs liekam viņam akla kronu galvā aiz bailēm. Un tāpēc nesteidzaties, palieciet mierā, kā Aigars teica, lūdziet, stāviet uz vārdu, nekronējiet viņu. Dodiet to kronu tam kungam. Paldies.